viesoties un braukt ciemos ir brīnišķīgi. Tomēr reizēm ir problēmas ar dubļiem. Kājas ir kaut kur jānoslauk, un šo problēmu mēs arī atrisināsim. Sveiks, Ansis. Sveiks, Nils. Nils, kā mēs šoreiz darīsim? Kājas dubļainas, laiciņš diezgan tāds. Kāds būs risinājums? Ejam, es tev parādīšu. Mums kā reizi ir aktuāls projekts. Izskatās viss ļoti zolīti. Jā, ir kājaslaučis, bet, kā mēs redzam, cilvēki izvēlās šādus risinājumus, jo viņi aizmirst par šo te problēmu, par netīrām kājām, un viņi vairs nevar savādāk risināt to problēmu. Viņi pērk kājaslaučis, it kā uz pirmā acis uzmetienu ir ok, bet kā mēs redzējām, viņš trausē attaisīt durvis, viņš uzstās, ir iebūvējami kājaslauči. Kājaslauči ako ar dažādām restēm, šis iebūvējot viņu bruģī, viņš būs vienā līmenī, viņš netraucēs durvīm, teiksim, vērties vaļā. Viņam būs reste, kas būs stabila, viņa nekustēsies, reste varēs izņemt ārā, to kājaslauči varēs iztīrīt. Ir arī paredzēts ūdens novadīšanai, teiksim, kaut kāds lietas vai dubļi, tas ir ideāls risinājums. Jā, no kāda materiāla ir šis gatavots? Šis konkrētais ir no polimēra betona. Nu, tie polimēra sveķi viņi padara ūdens neuzsūcošu. Kā tas viss notiek? No runām pie darbiem? Jā, principā nekas nav sarežģīts nav. Iezīmē kājaslauču vietu, atzīmē viņu, izņem ārā bruģi, izrokie nepieciešams infiltrācijas, padziļinājumu ieliek tauduli, apber viņa roļiem. Un uzstādi kājaslauču. Normāls saimnieks var uztaisīt arī pastāvīgi. Šis ir svarīgs risinājums, tāpēc par viņu jāpadomā ir būvniecības sākumā. Pēc mūsu pieredzes varētu būt kaut kādi 70-80%, kad tiek aizmirst par kājaslaučiem, kad klienti mēģina to situāciju risināt pēc tam. Šie oļi un caurultā konstrukcija viņi novadīs to mitrumu, kas nonāks kājaslaučī. Nu ko, svinīgais brīdis klāt, visi darbi praktiski pabeigti. Atlicis pēdējais uzsādīt kājaslauču. Saimniekam atliek tikai izvēlēties režģi, kādu viņš vēlās sev redzēt, un uzlikt viņu pa virsu. Jā, šis ir principā tāds vairāk abrazīvs, viņš labāk varbūt saķertās netīrums no apaviem. Ir. Gan paklājas, gan birsti. Mēs viņu iesakām principā izmantot vairāk iekštelpās. Un ir arī gumijas. Aha. Jā, jo šo izmanto? Šis principā ir diezgan labs risinājums, ja ir kaut kādas lielākas sabiedriskas sēkas. Kājaslaucis ir uzstādīts. Pastīsimies, vai taisās durvis vaļā. Jā, viss līmenī. Jā, kājas var noslaucīt. Netīrumi nebūs iekšā mājā, es domāju, saimnieks būs apmierināts. Lūk, arī mājas saimnieks, Ansis. Gvido. Gvido, nu, kā tev darbiņš? Nu, izskatās jauki. Mēģināsim noslaucīt kājas, attaisīt durvis un iet istavā. Pagaidām izskatās labi. Pagaidām izskatās labi, cerams arī, ka ļoti labi kalpos. Pirms tam bija ļoti neērti. Vecais paklājiņš. Kā redzēt, durvis vaļā nevarēja attaisīt. Sprūda, ja? Sprūda durvis. Regulāri viņš tika kaut kur nomest un ar netīrām kājām taisina istabā. Sievai arī patīkam dāvan, mazāk būs jākop istabas un koridors, kur viss tiek sanests. Netīrumu iekšā noslaukam kājas un ejam iekšā. Kur meklēt šos jaukos kājaslaucis? Kājaslaucis var atrast iegādāties būvmateriālu veikalos, bet tehnisko informāciju principā var atrast mūsu mājaslapā ako.lv. Un tur var atrast arī citas privātmāju, arī citu objektu risinājumus. Principā priekš privātmājām tie ir kājaslauķi, kanāli pie garāram, kas diezgan plaši tiek izplatīti. Un risinājumi dušu telpām. Principā viss, kas saistīts ar ūdeni, ar lietas ūdeniem.